Labdien! Šis ir raidījums Nākotnes kapitāls. Raidījums, kurā mēs ne tikai runājam par to, kā investēt, bet paši arī investējam. Mani sauc Raivis Vilūns, kopā ar mani ir Konstantīns Kuzikovs. Sveicināti! Un šodien mums pievienojas akcijas sabiedrības AFP Holdings valdes priekšsādātājs Jurijs Adamovičs. Sveicināti! Taču pirms mēs ķersimies pie Jurija un galvenā iemesla, kāpēc mēs šodien tiekamies, jo principā Latvijas investoru vidē ir nelieli svētki. Pirmais IPO šogad, un daudzi arī iepriekš šaubījās, vai šogad šajos augstās inflācijas un vispār slikto ekonomisko apstākļu laikā būs kāds IPO. Konstantīns pastāstīs, cik slikti vai labi iet mūsu portfeļiem. Man neiet labi. Nu, kā parasti mums noteikti apspēlēs sev robu investors, jo ETF strādā ļoti labi, plus 3,2%, un atkal Eiropa parāda slikti, bet kamēr Eiropa parāda sliktus rezultātus un sarkana zona, ASV ETF, Japāna akciju ETF, un pat ASV ETF pietiekami labi rāda sevi, un pat tajā viens no ASV ETF'iem pārsniedz 10% ienesīgumu. Runājot par manu portfeli, kas pārsvarā no ASV akcijiem, plus vēl klāt jau 1/4 daļa no Latvijas krājobligācijām, Jā, biju ar mīnusu, tagad arī ir plus, plus 1,24, un skatos, ka arī manas akcijas iet uz augšu. Interesanta lieta, ka ir 5 akcijas, kur ļoti slikti, Next Energy pat bija mīnus 100 eiro, bet vispārējais akcijas ļoti labi performē un, principā, atsist man mīnusu. Un runājot par portfeli, kurim kriptovalūtas. Jā, kriptovalūtas. Mīnus 2,77. Cerams, ka kadreiz bitkoins tomēr ies uz augšu. Vismaz par to ļoti bieži raksta pēdējā laika. Jā, nu viņš lēnām, bet pārāk bišķi lēni, jo es jau iepirkos arī tādos paaugstos periodos. Bet tā, nu, cerams. Tā ar Baltijas akcijām? Baltijas akcijas arī man šobrīd, man šķiet, vissliktākais rezultāts ir Madarai. Labākais ir Tallinkam saglabājies, un tad tur Enefit Green ir zaļajā zonā, un tur drusku pārējie ap sarkano robežu grozās. Nekas iepriecinošs pagaidām nav, bet nu, cerams, varbūt tieši AFP Holdings mums pacels visu tirgu. Nu, paskatīs, varbūt tev būs vairs pievienot. Jā, tad, Jurij, es gribētu arī sākt ar varbūt pirmo jautājumu, ir, ko es jau ieskicēju ievadā, ir tas, nu, ka šis gads finanšu tirgos kopumā ir nu, tāds neļoti iepriecinošs inflācija, augstas procentu likmes, cilvēku maciņos kopumā bišķi mazāk naudas paliek. Tad jautājums ir, kāpēc nolēmāt startēt šobrīd un vai ticat, ka izdosies? Mēs noteikti ticam, ja mēs neticētu, tad mēs visu šo procesu nesāktu. Bet ziniet, man ir viens ļoti labs draugs, kurš izgājis cauri jau ir trīs IPO. Viens no tiem bija Nasdaqā, Baltijā un divi bija Amerikā. Mm. Un viņš man pateica, Juri, nav nekad laba laika priekš IPO. Un, tiksim, mēs arī iekšēji, kad lēmumu pieņemam, un, tiksim, kā es arī uz to skatos, kā uzņemu dibinātais, tas drīzāk ir par tavu iekšējo sajūtu, par to, vai tu kā uzņēmējs, īpašnieks, līdzīpašnieks jūties, ka tavs uzņēmums ir sasniedzis to, tiksim, pietiekošo briedumu attīstības pakāpi, ka tev tai skaitā nav kauns iziet publiski, jo IPO, teiksim, tas arī kaut kādā mērā ir, nu, zinām, mērā izdipšanas, ja, jo tavu uzņēmumu vērtē juristi, ja, tu esi pakļauts diezgan padziļinātai juridiskai izpētēji, finanšu padziļinātai izpētēji, jo jebkura investīciju banka pirms viņa paņems mandātu tevi gatavot uz IPO, viņi veic savu finanšu izpēti, ja, lai pārliecinotos, ka attiecīgi tas biznesa plāns, tas finanšu modelis, viņš ir tavs, teiksim, tāds, zem kura viņam nav kauns parakstīties, jo skaidrs, ka visi konsultanti, tā skaitā arī viņu reputācija, ja, un visi ir interesēti pareizā rezultātā. Tā kā, tas arī ir kaut kādas, zināmā mērā, uzņēmuma brieduma un kvalitātes eksāmens, un mēs to, uz to tā arī skatāmies. No otras puses atbildot uz jautājumu, kāpēc tagad nav noslēpums, ka putnukopības nozare konkrēti olu ražošana ir tādai fundamentālām pārmaiņu procesam. Noteikti gan jūs paši kā patērētāji, gan arī mūsu skatītāji ir pamanījuši, teiksim, gan presē ir aizvien vairāk tiek runāts par dzīvnieku labturības standartiem. Mm. Noteikti arī es pamanīšu, ka 25. Gadā vairāki tīkli ir paziņojuši, ka 25. Gadā viņi patrauks tirgot sprostos dētas olas. Un līdz ar to mūsu nozare kā tāda, viņa tāda fundamentāla pārmaiņa priekšā.
Un tāpēc mēs arī esam nolēmuši, ka teiksim, to investīciju programmu, kas mūsu emisijas prospektā ir iezīmēta, mēs viņu gribam realizēt ļoti ātros termiņos, lai attiecīgi mūsu uzņēmums būtu gatavs tām pārmaiņām, kas mūsu nozarē notiks sākot 25. gadu. Mhm. Bet kāpēc tas šajā gadījumā, ja jums ir ļoti labs investīcijas plāns, un principā es skatījos to Ilsu, to reklāmas roli, viņi visi ļoti labi, visi ļoti skaisti. Kāpēc bija vajadzīgs IPO? Kāpēc nevis kā obligācija? Jo daudzi Latvijas uzņēmumi iet vienkārši uz obligācijas un mēģina tādu veidu piesaistīt naudu. Kāpēc ir uzreiz jāatdod daļu no savu uzņēmumu? Sevišķi zinot, tāpēc, ka pie mums akciju tirgus nu, nav ļoti populāra Jā. Vieta, kur gūt naudu. Iemesli ir divi. Pirmais ir, mēs principā, kā jūs pareizi sakat, mēs varētu šo investīciju programmu realizēt paši. Jā. Attiecīgi tad to pašu kapitālu sapdaļu piesaistot no savas naudas plūsmas, brīvas naudas plūsmas un pārējo līdzfinansējumu paņemot bankās. Bet tad šīs programmas realizācija, mūsu investīciju programmas realizācija paņemtu 3-4 gadus. Ja. Mums ir ļoti svarīgi šo investīciju programmu realizēt nākamā gada laikā. Okay. Un tas prasa teiksim, tādu papildus equity, ja pašu kapitāla injekciju. Tas ir iemesls numur viens. Iemesls numur divi, ja mēs runājam par Greenfield, ja teiksim, nu, rūpnīcu būvēšanu zaļā laukumā, ja, tad, kas baņķieru, teiksim, valoda tiek apzīmēts, ka project finance darījumi, ja, ka tu būvē projektu, principā, no jauna. Tā dilema ir tāda, ka tas nodrošinājums, ko kreditors gribētu paņemt, viņš vēl dabā nepastāv. Jā. Viņš ir jāuzbūvē, ja. Un ar to mēs saskaramies ar situāciju, ka mūsu gadījumā, teiksim, tiem potenciāliem kreditoriem, ja mēs runājam par obligācijām, nu, mums vienkārši fiziski nebūtu to nodrošinājumu, ko iedot. Ja. Un tas, kā zināmā mērā, tā kā visa somola situācija, ja? Un teiksim, tā arī ir atbild uz jūsu jautājumu. Jā, un teiksim, pieņemsim, es biju arī uz jūsu iepriekšējām prezentācijām, kur jūs stāstījāt par saviem plāniem un tā tālāk. Un viena lieta, kas ļoti iezīmējas, ir tas, ka jūsu uzņēmumam ir jau ļoti skaidrs tas biznesa case. Jūs jau mazliet viņš šeit iezīmējat tā labturības jautājumu līdz 25. gadam, bet jums arī ir ļoti skaidri plāni. Jūs gribat uzbūvēt noteiktu skaitu novietņu, jūs gribat palielināt putnu skaitu līdz noteiktam daudzumam, un tad attiecīgi es pieņemu, ka tas ir arī tas veids, kā jūs mēģināsiet nu, šajās nedēļās notiek IPO procesu pārliecināt investorus, ka nevis jūsu uzņēmums pretēji, nu, tam, ko mēs pieredzējām iepriekšējos gados ar tehnoloģiju uzņēmumiem, kuri solīja vēl nebijušas tehnoloģijas, kuri solīja, nu, principā pārdeva sapņus. Jūs pārdodat reālu biznesu, jūsu piedāvājums ir, mēs vienkārši palielināsim savu biznesu. Jā, tas tā ir, un es domāju, tas ir tas, kas, es, nu, ka tā kā negribu nevienu emitentu aizvainot, jā, bet man liekas, ka tas ir tas, kas varbūt fundamentāli atšķir mūsu IPO, nu, varbūt viena otra emitente, kas iepriekšējos gados ir startējis, ja, ka mēs nemēģinām investoriem pārdot kaut kādas gaišas nākotnes ideju kaut kādu ilgtermiņā. Nē, nebūtu nē, ja. Mums ir ļoti konkrēts investīciju projekts. Emisijas prospektā ir, teiksim, sadaļā, kā līdzekļi tiks izlietoti, ir ļoti konkrēti sarakstīts, visas pozīcijas tiek uzskaitītas ar konkrētiem cipariem, cik mēs naudas ieguldīsim jaunu cehu būvniecībā, cik mēs naudas ieguldīsim iekārtu iegādē un to instalāciju un tā tālāk. Un kāpēc mēs esam spējīgi, teiksim, līdz tādai detalizācijas pakāpei to izdarīt, jo mūsu gadījumā mēs kā emitents arī izmantosim Eiropas struktūra fondu naudu. Ja, mums ir jau piešķirts lauka atbalsta dienas līdzfinansējums. Un kā zināms, ja tev ir Eiropas Savienības līdzfinansējums, tad tev, kā saka, ir jāaiziet noteiktiem publisko iepirkumu, tenderinga procedūram. Noticīgi mūsu gadījumā visi tie, teiksim, pakalpojumi sniedzēji, būvniecības kompānijas, iekārtu piegādātie, visi ir izvēlēti, līgumi ir saslēgti, cenas ir nofiksētas, būvatļa ir saņemta. Attiecīgi, nu, es negribu teikt nākamajā dienā, ja, bet burtiski tur nedēļa divu laikā pēc IPO, mēs, kas saka, varam labstu iedzīt zemē un sākt būvniecību. Ja, un es domāju, tas ir tas, kas fundamentāli atšķir mūs no citiem emitentiem, ja, kad nu, viss ir ļoti konkrēts, saprotams un kaut kādā ziņā vienkārši, kas nu, man gribētos ticēt arī kaut kādu papildus komfortu tam investoram dos, ja, ka mēs nemēģināsim ieguldīt kaut kādu jaunu tehnoloģiju attīstībā, kas vēl neeksistē. Neeksistē, jā. Viss ir ļoti saprotami vienkārši. Un es gribu atgādināt mūsu skatītājiem par to, ka pagājušajā gadā jūsu apgrozījums bija 11,2 miljoni,
Šogad jau par pirmu pusgadu ir 7, bet galvenais, kas ir interesanti, ka kā peļņa bija pagājušajā gadā par visu gadu 331 tūkstoši, un šogad par pirmu pusgadu ir 800 tūkstoši. Tā kā biznes nes naudu, ļoti labi pelni, bet jautājums cits, viss ir gatavs. A kas būs, ja nesavāksiet pilnsumu, kas ir nepieciešams? Jo tādi gadījumi jau Baltijas biržā bija. Jā, tieši šogad vasarā bija tas viens viņa gan tehnoloģiju uzņēmums, kur mēs mazliet varbūt pieskaramies tam stāstam, ka viņi centās pārdot vēl varbūt ne līdz galam gatavu ideju. Vai gan prototipi arī bija? Vai ir plans B? Ja pietriks pēdējais 100 tūkstoši. Jā, protams, plans B noteikti ir. Īstenībā prospektā ir aprakstīts gan plans B, gan plans C. Un skaidrs, ka mums kā uzņēmumam ir jābūt gatavam jebkuram scenārijam. Tā īsa atbilde ir, ka arī gadījumā, kur mēs ceram, kas mēs ceram nenotiks, un tas IPO, teiksim, izradīsies daļai veiksmīgs, mēs jebkurā gadījumā investīciju programmu realizēsim. Es teicamā, tas nozīmē, ka būs kaut kāda papildus kapitāla injekcija no akcionāra. Divu iemeslu dēļ. Pirmkārt, tas, ko es minēju 25. Gadā, tās fundamentālās struktūras pārmaiņas mūsu tirgu, mēs gribam šīs iespējas izmantot un uz viņām nopelnīt, ja es neslēpšu cīniski runājot. Un otrs ir tas, ka mūsu investīciju projektam ir piešķirts lauka atbalsta dienas līdzfinansējums. Tam ir arī zināma laika ierobežojumi. Līdz ar to nu, mēs nevaram nebūvēt. Mēs jebkurā gadījumā iesim uz priekšu. Jā, nu, vienkārši tas nozīmē kaut kādu papildus kapitāls piedienu uz akcionāru pleciem, uz šos akcionāru pleciem. Ok, ja mēs investēsim, tad kādi ir riski tam visam? Tāpēc, ka, jā, jūsu prospekti ir pietiekam daudz, kas ir uzrakstīts. Bet man vien vienkārši, ka parastam lietotājiem visu laiku pat Delfos redzu atkal pareizi cukru grīpu, putnu grīpu un tā tālāk. Un būs, pieņemsim, ļoti skaista eka, viss ir, bet kas notiks ar tiem putņiem, kā jūs nosargāsat viņu no tās, un tam grīpam, tāpēc katru gadu tiek kaut kas tāds parādās. Jā, tas prospekts arī minēts, un no visiem nu, tiem riskiem, ko jūs uzskaitat, šis arī ir tas, kas man nu, tīri kā cilvēkam, kas ir absolūti nesēt. Mēs ar Konstantīnu neko nesaprotam, jā, vispār no putņu kopības, un tas liekas tāds satraucošākais. Jūs ļoti pareizi nodefinējat galveno risku, kas mūsu nozarē ir raksturīgs, tā tik tiešām ir putnu gripa. Kaut kā līdz šim, paldies Dievam, Latvijā un vispār Baltijā ir tā kā, bijusi nosargāta ja, no putnu gripas, bet nav noslēpums, ka putnu gripas uzliesmojumi principā katru gadu parādās, jo īpaši Dienvidu Eiropā un Dienvidu Rietumu Eiropā, un tā ir milzīga problēma nozarē. Bet arī iespēja priekš jums, tāpēc, ka jūs... Arī iespēja, jā, jūs ļoti pareizi iezīmējat, jo principā ņemot vērā, ka Latvija un Baltija līdz šim ir veicies, ja skaidrs, ka ja kādā valstī notiek putnu gripa, tas nozīmē konkrētā reģiona pilnīgu gana pulka iznīcināšanu. Ja? Nu, tas vienam zemniekam ražotājiem tas nozīmē problēmas un bēdas. Mums, cīniski runājot, tā ir iespēja, jā, jo tas nozīmē, ka konkrētā tirgu ir milzīgs olu iztrūkums, cenas aiziet augšā, un ir bijuši vairāki gadījumi, kad attiecīgi spota tirgu mums ir izdevies eksporta tirgos olas pārdot ievarojami dargāk nekā šeit pašmāju tirgu. Tas notiek katru gadu, diemžēl. Par laimi, Latvijai līdz šim putnu gripa ir gājusi secin. Kopš tiek veikti putnu gripas novērojumi no neatkarības atjaunošanas 19. Gadu sākumā, PVD, pārtikas veterinārās dienas, mūsu valstī vēl nekad nav konstatējis putnu gripu kādā no saimniecībām, jeb no ražotnēm. Ir bijuši vairāki gadījumi, kad savvaļas putniem tiek attiecīgi konstatēts putnu gripas diagnoze, bet nu, līdz šim visi ražotēji bija pasargāti. Tas nezinu, ka mēs varam atslapt, mēs totāli nevaram atslapt, un gan mūsu ražotnē, gan arī, nu, principā, jebkurā PVD certificētā ražotnē ir jābūt ļoti striktiem biodrošības protokoliem, kas pilnīgi noteikti ir arī pie mums, un tie tiek, teiksim, kontrolēti ļoti strikti, nu, pat arī es, kad no Rīgas abrauc uz fabriku, Nu, es jums godīgi pateikšu, vetārsta nu, parasti man aizliedz iet. Ja? Viņi man liek parakstīt papīru, ka Jurī apliecina, ka tu divu nedēļu laikā neesi bijis citā fermā, tu neesi bijis kontaktā ar savvaļas dzīvniekiem. Nu, tas viss ir ļoti nopietni. Ja? Teiksim, nu, nevar vienkārši kurš apbraukt, ieiet cehā, tas ir vienkārši aizliegts, tas nav iespējams. Ir vairāki dezinficēšanas biodrošības protokolu līmeņi. Teiksim, visi mūsu darbinieki atnākot uz darbu, teiksim, piedošana pieņem dušas, mazgājās, pārģiebjās, jā, tad katrā eka ieejot arī ir vairāki dezinfekcijas līmeņi, tā kā tas viss ir ļoti nopietni. Jā, un... Mums, teiksim, mums šeit bija mazāk COVID ierobežojumi biroji, kā jums tur. Jā, nē, un mēs principā, un tie ierobežojumi, viņi ir, nu, teiksim, tas, ko mēs praksē darām, tas ir daudz vairāk nekā likumdevējs prasā, jā,
Un kā jūs pareizi minējat, ka reizi arī šis gads, šī vasara arī bija tā vasara, kad, teiksim, tās putnu gripas konstatācija savvaļas dzīvniekos bija krietni lielākos apjomos nekā iepriekšējos gados. Un mēs esam investējuši nedaudz naudas arī preventīvos pasākumos, esam uzstādījuši ierīces, kas atskaņo, teiksim, skaņas, kas atbaida, teiksim, tos putnus, kas ir, teiksim, putnu gripas pārnēsēji. Tā kā, nu, tā ir mūsu interese, un tas ir vislielākais risks, kurš var iestāties. Skaidrs, ka ir arī dažādi finanšu instrumenti, kā tu vari šo risku mitigēt. Skaidrs, ka gan mūsu gadījumā, gan arī, nu, jebkura cita industriālā mēroga ražotāja gadījumā gana pūks ir apdrošināts. Viņš ir apdrošināts gan uz aizvietošanu, gan arī uz biznesa business continuity, ir tas termins, jā, latviski biznesa kontinuitātes, jeb biznesa nepratrauktības risku. Plus arī ir valsts atbalsta programmas attiecīgi, ja iestājas putnu gripa un, teiksim, likumdevēja lemē rezultātā, ražoties ir spējīgs gan apulku iznicināt, tad arī valsts izmaksa subsīdijas. Bet, okay, tas, protams, nedodies, tas ir vislietākais scenārijs, kas var notikt, jā, un skaits, teiksim, nu, tā valsts subsīdija ir tā kā, nu, forši, ka viņi teoretiski pastāv, jā, bet ražotājiem, protams, tas nozīmē, ka, nu, tu vismaz uz pusgadu esi izsiest ārā no tirgus, jā, jo gan apulks ir jāizvieto, un tavu vietu uzplaukt, protams, aizņems kāds cits, jā, teiksim, tas ir vislietākais, kas var notikt, jā. Skaits kaut kādi mitigācijas protokoli ir vietā, viņi ir iedarbināti, jā, bet, nu... Cik ātri jūs varat aizvietot, ja, pieņemsim, tas gadījums notiks? 6 mēnešus, 3 mēnešus, 9 mēnešus? 6 mēneši, 6 mēneši būtu tas termiņš, jā. Bet labi, izskatās tā, ka jums ar to drošību daudz labāk nekā, nu, nepajaukoši par mūsu robežas, robežu, bet tur kaut kādi trome draugi nāk, vismaz par to mēs stāstām. Jā, nu, tas ir pieņem, ja ir tik nopietni, ka cilvēki netiek iekšē, tad droši vien tas, kas lauku saimniecībām kaut kādi plēsēji, vispār nav jautājums. Es tā saprotu, ka nezvai kāda lapsa var tikt garām. Mūsu gadījumā tas nav iespējams, jā, jo vienkārši, nu, tie savvaļas dzīvnieki, viņi nevar iekšā cehā nokļūt, jā, un tas varbūt arī, nu, teiksim, mēs diezgan daudz publiski dzirdam dzīvnieku aizstāvju biedrību un citus, teiksim, dzīvnieku labturības standartu entuziastus, bet par to pašu putnu gripu runājot, ir jāsaprot, ka reiz brīvās vistas, ja brīvdabā uzturētās vistas, ka reiz viņas arī ir pakļautas šim riskam, jā, jo tu vienkārši fiziski nevar izkontrolēt to putnu iedarbību saskarsmē ar savu dzīvnieku. Mūsu gadījumā tas ir pilnīgi bīstams. Turētām, tātad no sprostos turētām, jā, uz otro līmeni, tātad labturības. Nu, es pateiktu tā, nevis mēs pārējiem, bet mums jau šobrīd 60-70% no rāšanas jaudam ir ārpus sprostiem data solas, un mēs šādā ziņā varbūt esam tādā diezgan privileģētā starta pozīcijā salīdzinājumā ar mūsu kolēģiem nozarē, jo kaut gan Aluksnes putnu fabrika ir 60 plus gadu vēsture, ja, bet tas, kas notika pēc fakta, ir mēs, nu, mūsu komanda 16. Gadā pārņema, nu, pa lielam tādu, es atļaušos pateikt, degradēto padomu laiku infrastruktūru ar vienu puspabeigtu modernizācijas projektu. Ja, un, teiksim, tas pirmais seks, ko mēs pabeidzam, tas bija sprostos dētu olu projekts, bet nākamie divi cehi, ko mēs uzbūvējam, tas ir jau Kūtīs dētās olas ar ļoti lielu automatizācijas pakāpi, teiksim, tās jaunas divas kūtas principā lielā mērā var vadīt ar smartphone aplikācijas palīdzību. Un tas jau mākslīgais intelekts. Nu, principā, jā. Un es pateikšu tā, ka tas ir ļoti liels plus, jā, jo visi, teiksim, tie gan mākslīgā intelekta risinājumi, gan visas tās automatizācijas lietas, smartphone aplikācijas, visas tās jaunas tehnoloģijas, viņas nav gājušas sec un lauksniecības tehnoloģija, līdz ar to tā automatizācijas pakāpe, viņa ir ļoti liela. Un vienkārši, kā ilustrācijas varu pateikt, 60. Gadu sākumā, kad Aluksnes putnu fabrika tika dibināta, mēs vienkārši skatījāmies arī arhīvā datus, fabrikā strādā 50 cilvēkiem, un pēc tās, nu, ražošanas atskaitēm mēs redzam, ka viņi gadā saražoja no 500 tūkstošiem līdz 3 miljoniem olu. Šodien fabrikā strādā 54 cilvēki, un mēs saražojam 115 miljonu olu gadā. Ja? Nu, to bija šis redzēt, kādas ir produktivitātes pieauguma. Labi, bet parunājot par IPO. Es arī seko šim principam, ka, un arī daudz grāmatas lasu par to, ka IPO principa cena, tas ir jūsu, teiksim, pārbauda, cik jūs bijat veiksmīgi, un fakts tas ir jūsu moments, kad jūs varat pārdot par dargāku cenu, vai jūs nebijat veiksmīgi par zemāku cenu. Bet reāli tirgus vērtība būs pēc pusgada. Kā jūs varat man pārliecināt par to, ka man jāiet tieši tagad,
un jāpiesakas, ir pilnīgi, visi drusini jāpasēž, jāpaskatās. Jo ar viršiem mums bija tā, ka daži paņem uzreiz, daži paņem pēc pusgāda, cena, principā, nebija tik liela. Bet, pieņemsim, ar NFI-tu bija jāņem uzreiz. Vai es esmu NFI, vai es esmu pie viršiem? Un kāpēc tieši? Skaits, ka mēs investoriem sakam, jā, jūs varat pagaidīt un pēc gada nopirkt daudz dargāk. Ja? Bet, ja nopietni runājot, skaits, ka katram investoram ir pašam jādomā, teiksim, kādos finanšu instrumentos un kādu emitentu akcijās viņš grib guldīt, bet es domāju, ka uz APF-u būtu jāskatās, manuprāt, pārsvarā tiem investoriem, kurus pirmkārt interesē ļoti saprotamas nozeres, ļoti saprotami vienkārši produkti. Ja? Jo ola kā tāda, nu, pēc būtības tā ir commodity. Ja? Mm-hmm. Arī ola to daudz nezinu, bet arī ola ir sava birža. Ja? Un jūs varat olas cenu skatīties online vienā Holandas biržā, ko mēs arī ikdienā darām. Mēs neražojam melnos ikrus, ja? Mēs ražojam vislētāko dzīvnieku izlasmes proteīnu avotu produktu. Tas ir punkts viens. Punkts divi mūsu nozarei ir ļoti, ļoti spēcīgi makro angliski makro fundamentals, tagad mēģinu pateikt, kā. Nu, jā, teiksim, tas tie, teiksim, ilgtermiņa priekšnosim ir ļoti labi, ja, jau, teiksim, nu, ja mēs paskatāmies, nu, mēs savā prospektā piesaucam Rabobankas pētījumu, bet tas ir tā kā vispārējais konsensus, ka nākamās 10 gadus laikā olu patēriņš pasaulē pieaugs par 25%+. Un tas tā ir bijis vienmēr, ka olu patēriņš, tas skaita īstenībā arī putnu gaļas, patēriņš ir stabili pieaudzis. Tam par pamatu ir vairāk iemesli, ja, bet visumā sakot, putnu kubibikā nozare īstenībā ir visefektīvākā lauksniecības nozare, jo teiksim, mūsu nozare tāds ļoti izplatīts termiņš ir lobarības konversija. Ja? Mm-hmm. Un ja mēs teiksim, nu, varam paņemt tur lielupu gaļas ražošanu, lai saražotu 1 kilogramu olu masas un 1 kilogramu lielupu gaļas, ir vajadzīgs 4 reizes mazāk barības. Ja, ar to vienkārši tā paša izmaksa struktūra mūsu gadījumā viņa ir fundamentāli savādāk. Un tas ir izskaidrot to faktu, kāpēc ola, un tā skaitā putnu gaļa, ir vispieejamākais dzīvnieku izlasmes proteīna avots. Kas ir vēl svarīgi, es vienkārši varbūt ātri papildināšu. Trešā tēze, ko mēs arī investoru prezentācijās uzsverām, ņemot vērā manis pieminēto to fundamentālo pārmaiņu mazumtirdzniecības nozare, ka tikli ir paziņojuši, ka sprostos datas olas vairs netirgosim. Mēs izmantojot gan mums pieejamu informāciju, gan Eurostat datus, gan arī Nielsen IQ datus, kas analizē katra ražotāja preces vietu un apgrozamību tiklos. Mēs esam sarēķinājuši, kāds būs ārpus sprostiem deto olu iztrukums Baltijas tirgu 25. Gadā. Un tas skaitlis ir 363 miljonu olu. Ar diviem jauniem cehiem, ko mēs nodosim eksploatācijā, mēs tirgu piedāvāsim papildus 72 miljonus olu vistu, kas ir tikai piektā daļa no šī iztrukuma. Ar to tādā ziņā mēs jūtamies nu, ļoti komfortabli, ka to papildus produkcijas apjoma mēs īstenībā būsim spējīgi izvietot tepat Baltijā. Pat nerunājot par to, ka īstenībā visā Eiropas Savienībā, ja, nu, ja precīzi runājam 21 no 36 Eiropas valstīm, jau šodien importē daudz vairāk olu nekā ir spējīgi saražot. Tā kā makroekonomiski runājot, teiksim, visi tie teiksim, makro priekšnosacījumi nozeres izaugsmē, viņi ir ļoti spēcīgi. Ja? Runāt var par to, teiksim, kurš no mūsu konkurētiem būs tur veiksmīgāks vai mazāk veiksmīgāks ražošanas jaudu palielināšanā un savas teiksim, produkcijas pareizā marketēšanā un piedāvāšanā klientiem. Ok, es saprotu tā, ka pieprasījumi būs. Jūs pat principi tikai pieskaraties, lai sektu daļu no šo tirgu, jo tirgus būs daudz lielāks. Vai tas nozīmē, ka jūsu uzņēmums būs uzņēmums, kas orientēs visu laiku, tas saucam growth uz to pieaugumu? Tas nozīmē, ka mēs nemaksāsim dividendes, bet mēs orientēsimies uz to, ka mūsu akcijas vērtība augs. Vai tomēr jūs būsat orientēti uz to saucamu vērtības izaugsmu, un tad jūs būs kaut kāda dividendžu politika? Jo liekas, ka tas bizness ļoti tāds stabils,
Un, princi, jums nevajag katru gadu būvēt tik daudz. Jo, princi, jūs vienreiz uzbūvēt, nu, visi tagad davai dividendes saņēmam. Kāda jūs stratēģija būs uz to visu? Mums tāpat, ka kuram emitentam ir apstiprināta dividendžu politika, un tā dividendžu politika, kas ir apstiprināta, viņa pareic, ka uzņēmums izmaksās dividendes līdz 50% apmērā no peļņas, sākot ar 26. gadu. Mm-hmm. Jo objektīvi, šobrīd mums ir jāpabeidz tā investīciju programma, kas ir arī prospektā aprakstīta, un tas ir ļoti svarīgi. Runājot par teiksim, tālākiem periodiem, šeit, es domāju, mūsu investori nu, viņi iegūs no tā, ka arī es, kā akcionārs un uzņēmuma valdes priekšsēdētājs, esmu ieinteresēts arī saņemt dividendes, mm-hmm. jo nu, jūs varat paņemt jebkuru ražojošu vai pakalpojumu sniedzēju uzņēmumu, menedžments vienmēr atradīs veidus, priekšlikumus investoriem, akcionāriem, kur var naudu ieguldīt, lai radītu kaut kādu papildus vērtību. Bet akcionārs grib, bet akcionārs grib kaut ko arī saņemt sev. Un šeit, manuprāt, APF gadījumā tā ir laba ziņa priekš investoriem, jo es kā akcionārs, es, protams, arī gribu saņemt dividendes. Mm-hmm. Es negribu tikai guldīt un guldīt attīstībā, jo priekš manis šis projekts ir sacies pirms 7 gadiem. Līdz šim esmu tikai ieguldījis, un arī no IPO ietvaro saņemtajiem līdzekļiem nekāda cash out akcionāriem nav paredzēt, visa nauda aizies tālāk attīstība, līdz ar to man gribētos ticēt, ka tas ir dot kaut kādu papildus komfortu mūsu potenciālajiem investoriem, jauniem partneriem, ka lielākais akcionārs valsts priekšsēdētājs arī ir interesēts saņemt dividendes, un es, protams, esmu interesēts arī saņemt dividendes. Tā kā arī dividendes politika būs. Kāpēc tik cena dārga? Jo, principā, Baltijas tirgus ir tirgus, kur cena ļoti zema. Eiro, pat šaurē banka, man liekas, vispār ir 70 centi. Madara ir dārgāk. Jā, bet tas ir vairāk izņēmums. Jūs startaties nemaz ar 6 eiro tur kaut kas. Kāpēc nebūtu vieglāk vienkārši, davai publicēsim vairāk tas akcijas, un būs tad pusotru eiro cena? Nu, es domāju, ieskatās nevis uz vienas akcijas cenu, bet uz aplēsto uzņēmumu vērtību, jā. Bet ja mēs runājam konkrēti par vienas akcijas cenu, mēs patiesībā arī vadījāmies no tā, lai to akcijas cenu absolūtā izteiksmē izteiktu tādu, kas uzrunātu tā skaitā maksimāli plašu retail investoru loku. Nu, principā, vienas akcijas cena ir plus mīnus līdzvērtīga divām olu iepakojuma cenām. Ja? Vai divām kafijām, kā visiem patīk teikt, neizdariet divas kafijas. Un man gribētu ticēt, ka tā ir tāda forša sajūta. Ja? Tu ir Rimi veikalā, tur paķi rosā, es īstenībā esmu šīs fabrikas līdzipašnieks, un tu paķi ir to iepakojumu ielikt savā grozā. Manuprāt, tā ir forša sajūta. Bet ja mēs runājam par uzņēmumu vērtību kopumā, ziniet, tā ir tāda, manuprāt, dilēma jebkurā uzņēmuma pirkšanas pārdošanas darījumā īpašniekam akcionāram vienmēr liksies, ka viņš atdod pa lētu, jā. Un pircējiem vienmēr liksies, ka pa dārgu. Ja? Bet es domāju, mūsu gadījumā pozitīvi ir fakts, ka principā publiski jau ir pieejami vismaz divi ārējie viedokļi. Ja? Man liekas, ja es nemaldos, pirmdien ir izgājis Inlight Research, kas principā pasaka, ka salīdzinot ar mūsu nozares pīriem, nu, kaut kāda, teiksim, nauda ir atstāta uz galda. Un, jā, teiksim, viņa apmēram par eiro dārgāk, ja es nemaldos cenu. Nu, tur vairāk. Tur vairāk bišķi, jā. Jā, tā kā kaut kāds izaugsmes potenciāls tajā akcijai jau ir. Šodien, ja es nemaldos, ārā ir investoru kluba pētījums, kas, manuprāt, arī pasaka, ja es uzmanīgi lasīju, kad akcija nav ne lēta, ne dārga. Ja, ka tā kā, prospekts ir labs, cik pie viens no vērtējumiem tas bija. Jā, tā kā skaidrs, ka tas ir ļoti subjektīvs, jā, vērtējums. Nu, man kā īpašniekām gribas ticēt, ka tā cena ir godīgi noteikta. Mēs pilnīgi ieklausījāmies mūsu investīciju bankas rekomendācijā, jo IPO stāsts jau nu, viņš nav tikai par mums. Jā. Skaidrs, ka mēs esam ieinteresēti, lai tas retail investors un arī, protams, institucionālais investors, kas iegulda savus līdzekļus, viņš kaut ko nopelna. Mm-hmm. Jo, kā jūs pareizi minējat, mums attīstības ambīcijas ir diezgan lielas. Un nav izlaidz, ka pēc dažiem gadiem mēs gribēsim tirgu atgriezties ar otrazējo naudas otrazējo emisiju, ja. Un skaidrs, ka mēs esam ieinteresēti, lai arī iestartējot IPO, mūsu investori kaut ko nopelna. Nu, tas, protams, būs arī tā kā viņiem papildus tā kā dos drošības komfortu, ka arī otrazējā akciju piedāvājumā viņiem būs vēlme guldīt, kas ir arī, teiksim, mums ļoti svarīgs. Virša vadītājs stāstāja par to, ka viņam akcionāram arī ir atlaides. Vai jūsu akcionāri nebūs tā, ka pie kases es dabūšu 11. olu
Vai kaut kas tāds nepasāk? Zelta olu. Jā, mums bija neskaitamas diskusijas par akcionāru lojalitātes programmas. Nu, tur arī menedžmenta komanda neļauj samelot. Arī mūsu padomas priekšsēdētājs Madara Kosmetika līdzdibinātājs Uldis Hiltners arī, nu, kolēģi, nu, izdomājiet kaut ko. Tā problēma ir tāda, ka mūsu gadījumā tā vienas produkcijas vienība, viņi ir, nu, tik ļoti mazi, ja, kad vienkārši piegādas izmaksas, jā, viņi vienkārši, jā. Nu, iznicināja, iedomājās, ja mums būs 10 000 akcionāri, ja, un katram tur piegādāt olas, nu, tur vienkārši matemātiski tas, nu, tas vienkārši ir tāds apšaubams pasākums. Es, bet, nu, okay, viņam arī nav, tā kā es, ja es nemaz, nu, 500 akcijiem tikai sāks, bet, nu, simt, jā. Bet nekas nebūs, jā. Īsa atbildi, ka ne. Jā, mēs tā kā ceram, ka mūsu investoriem tā kā būs zināms morāls gandarījums, ka viņi, kas saka, mūsu produkciju fabrikā, kur viņi ir līdzpašnieks, principā varēs redzēt jebkurā Baltijas stiklā un, teiksim, jūtīsies laipni, ka viņi ir akcionārs vienā no lielākiem Baltijas ražotājiem. Tuvojoties raidījuma beigām, mēs arī vienmēr gribam nedaudz aprunāties ar pašu, par pašu cilvēku, kurš ir atnācis. Tātad, Jurij, jums ir, jūs patiesībā neesat fermeris, ja godīgi. Es atceros no prezentācijas stāsta, ka jūs esat drīzāk ar finanšu pasauli bijis saistīts, mācījies strādājis un olu biznesā praktiski nejauši, bet mēs vai nokļuvāt. Jautājums ir, kur jūs ieguldāt naudu? Vai jūs kaut kur ieguldāt, izņemot, protams, savu uzņēmumu? Vai ir kaut kādas akcijas, citi finanšu instrumenti, kā jūs veidojat savu nākotnes kapitālu? Jā, nejaušība vai likumsakarības diskutabas jautājums. Es patiesībā esmu uzaugusi agronoma ģimenē, un es domāju, ka tas ir likumsakarīgi, ka, kas saka, kaut kādā savā dzīves posmā esmu nonācis atpakaļ lauksaimniecībā. Bet mani vienmēr piesaistīja biznesi, kas ir ļoti saprotami un kas apmierina, teiksim, cilvēku pamatvajadzības. Jā. Un, teiksim, šobrīd manā portfelī, mans portfels, viņš gan ir tiešo ieguldījumu portfels, jā, ir putnukopības biznes, mēs attīstām arī zaļas enerģijas projektus. Manā portfelī ir Industru banka, es esmu Industru bankas līdzipašnieks, nu, banka nav noslēpums. Pēc būtības ir tautsaimniecības asins aprītes sistēma, ja, kas tā kā, kalpo gan iedzīvotāju, gan komersantu pamatu vajadzību apmierināšanai. Man ir arī siltuma apgādes biznes. Ja. Teiksim, es mēģinu savu naudu izvietot nozarēs, kur pēc produktiem un pakalpojumu pieprasījums būs vienmēr. Teiksim, nu, tā ir mana iekšēja pārliecība. Es godīgi jums pateikšu, es nekad neesmu guldījis naudu kaut kādās egzotiskās tehnoloģijas, kuras nesaprotu. Par Bitcoin. Kriptovalūtas jums nav portfelī. Es nekad neesmu guldījis, jo, nu, lai tas nav šodienas rādījuma cemas, bet man nekad nav bijis ekspozīcija kriptās, jo, manuprāt, tas ir tā kā kazino veidīga investīcija. Jā, tad ļoti tādas praktiskas. Jā, esmu praktiķis, pragmatiķis, man patīk lietas, kuras var pataustīt, pieskarties, saprast, un es arī skatos, no kā praktiķis, es arī skatos no prizmas, ja man šis bizness būtu jāpārņem, vai es spētu viņu vadīt. No tie biznesi, kas šobrīd manā portfelī, es jūtos komfortabli, ka es varu viņus vadīt, kontrolēt un nepieciešamības gadījumā pats uzvilkt gumijas zebakus, jā, un attiecīgi var atrisināt problēmas un nodrošināt, lai uzņems, teiksim, tālāk strādāt. Bet tas ir vairāk biznesi, kas ir atrodas Latvijā, kā es saprotu. Kā jūs diversificējat savus riskus? Es esmu vēsturiski mēģinājis guldīt kaut kādos portfeļos, indeksos gan mazāk, bet kaut kādos, teiksim, struktūrētos instrumentos, bet es vienmēr izvēlējos, lai tur ir kaut kā, teiksim, vai no enerģētikas sektora. Nu, teiksim, tā loģika tik un tā bija, bija līdzvērtīga. Tas, kaut ko es saprotu, un ka tas produkts vai pakalpojums viņš apmierina kaut uz cilvēku bāz vajadzības. Nu, tā ir vienkārši mani iekšējā filozofija, varbūt esam pārāk konservatīvs, bet nu, kaut kā līdz šim dzīvē tas mums strādās. Es varu kā mani gadījumi šai akcijas ir vislabākas, bet vienlaicīgi Next Energy tagad ir vissliktāks. Vai tu varētu pārņemt vadīt Shell? Nē, es domāju, ka vēl šogad neesmu gatavs. Mums skatās pietiekami daudz jaunu cilvēku, un viņi arī raksta laikam pa laikam kaut kādus padomus, prasa no mums par to, kā sākt investīcijas. Pieņemsim, ka ir hipotetiskais mūsu lasi skatītājs, viņam 50 eiro. Ar ko viņu labāk sākt? Es ieteiktu sākt ar ļoti vienkāršām lietām un guldīt naudu tur, jeb tajā nozarē, jeb instrumenta, kuru tu saproti. Mm-hmm. Kuru tu pats spēji saprast, pataustīt, izanalizēt. Un, nu jā, negribu atkārtoties, bet nu, tā ir mana iekšējā filozofija. Jā.
Un nu, tam principā arī pakrīt apakšā jūsu biznesa APF Holdings, jo, nu, teiksim tā, mēs pat, ja, kā mēs ar koncernīti secinājām, mēs neko daudz nesaprotam no putnu biznesa, tomēr mēs visticamāk vairāk saprotam nekā... Jā, un mēs vairāk saprotam nekā no kosmētikas ražošanas, piemēram, patiesībā, jo, nu, ir viss tā, esam redzējuši, viss tā, esam redzējuši olu, esam ēduši olu, varam nojaust apmēram, kā tas notiek. Bet, jā, ar to es arī teikšu paldies, Jurijam vēlēšu veiksmi IPO procesā, jo kā vakardien konferencē Baltijas Kapitāla, ko mēs abi arī apmeklējām, eksperti un viesi teica, ja uzņēmumiem valsts iet labi, kapitāla tirgiem iet labi, tad iet arī valstī labi. Ja valstī iet labi, protams, ir iedzīvotājiem iet labi. Tā kā vēlēšu veiksmi, cerēsim, ka ies labi un ka IPO process un visi aprēķini atspoguļosies un atalgosies arī cenā un arī visiem akcionāriem būs labi. Paldies! Paldies! Un paldies skatītājiem un atgādinu, kā lasīt gan par to, kā veicas ar IPO, gan par visu pārējo, jūs varat nākotnes kapitāls LV. Visu labu! Paldies! Visu labu.